Ceļa zīme 30 tiešām nozīmē, ka jābrauc ne ātrāk par 30 km/h, un to autovadītājiem, kas šķērs uz salu tiltu Rīgā, turpmāk atgādinās ceļa policijas ekipāžas. Reidi būs regulāri, jo policijā jau saņemti divi tilta būvnieki iesniegumi par pārāk lielu ātrumu atļautā ātruma vietā. Savukārt šoferi ir neapmierināti, ka apturēto pārkāpēju dēļ uz tilta veidojas sastrēgumi. Saprotu to, ka teiksim, tiek radīti iespējams kaut kādas neērtības teiksim, pārējiem satiksmes dalībniekiem, bet nu, policija jāspēj nodrošināt arī šo te satiksmes drošību. Ja. Jā, vienīgais tur ir milzīgs sastrēgums, jo policija vienā joslā paņem ciet un paliek tikai viena josla. Nu, cik man ir informācija, protams, es nevaru komentēt konkrēti gadījumi, ja, bet tad šī te kontrola notiek tanī ceļa posmā, kur ir paplašinājums kā reiz pie pieturvietas. Un, tad, ja mēs skatāmies to vietu, tad tur ir, varētu teikt, trīs joslas. Tā kā man grūti pateikt, kurā vietā tad tika apturēts, ja, bet nu, mēs, protams, varam šo te jautājumu paskatīties un darīt tā, lai teiksim, nu, neradītu šos sastrēgumus. Bet nu, tanī pašā laikā, arī mums jādomā ir par to, lai tas ātrums tiktu ievērots, jo savā ziņā, teiksim, viņi arī apdraud, teiksim, tie, kas neievēro šo ātrumu, tiek apdraudēti šie te būvnieki. Atgādināsim, ka salu tilta renovācija turpināsies visu šo un nākamo gadu. Autovadītājiem jārēķinās, ka nereti satiksmi tiek apturēti, lai varētu izbraukt un iebraukt smagā tehnika, kas piedalās tilta remontā. Tajā tilta daļā, kur strādā būvnieki, atļautais braukšanas ātrums ir 30 km/h. Pie Lucavsalas atļautais ātrums jau ir 50 km/h, bet tālāk zīme ļauj braukt ar 70 km/h lielu ātrumu.